No šodienas katru dienu pulkstens 6:30 vilciens no Lietuvas galvaspilsētas Viļņas uzsāks braucienu uz Rīgu, kur ieradīsies 4 stundas vēlāk. Atpakaļ no Rīgas uz Viļņu Lietuvas dzelzceļa organizētais vilciens dosies pulkstens 15:30. Neskaitot Rīgu, Latvijas teritorijā apstāšanās vieta ir arī Jelgavā, bet Lietuvā – Jonišķos, Šauļos, Kaišadorē un Viļņā. Reisu izpilda Polijā ražots dīzeļvilciens ar vairāk nekā 300 pasažieru vietām. Vilciena maršruts simboliski savieno Rīgu un Viļņu, divas no trim Baltijas valstu galvaspilsētām, kas pirms 33 gadiem atgūna neatkarību. Uz perona Rīgā pirmo atjaunoto vilciena reisu sagaidīja viens no atmodas laika redzamākajām personībām – Romualds Ražuks. Es atbraucu no Jūrmalas, stāvēju gaidi, un tas tiešām ļoti liels notikums mūsu sadarbībā. Pateicoties arī Lietuvas Seima deputātiem, kas ļoti aktīvi darbojas, lai tas notiktu. Nu, es dzirdēju pārmetumus, kāpēc ne Latvijas dzelzceļš, bet Lietuvos geležinkeliai. Kāda starpība? Priecāsimies par katru saiti, kas tiek izvietotas starp mūsu valstim un mūsu tautam. Tas ir liels notikums. Lietuvas valdība cer, ka tuvākajā laikā Latvija varētu izveidot identisku reisu uz Viļņu, kad vilciens no Rīgas izbrauktu agri no rīta. Es ceru, ka šo reisu mēs varētu pagarināt līdz pat Tallinai. Tāpat atjaunot dzelzceļa savienojumu starp Viļņu un Daugavpili. Ir jāpaveic vēl daudz, bet esmu priecīgs, ka esam uzsākuši šo projektu krietni pirms Rail Baltic trases atklāšanas. Pirmajā atjaunotajā reisā no Viļņas uz Rīgu atbrauc ne tikai Lietuvas tūristi, valdības pārstāvji, bet arī latvieši. Ļoti labi, ļoti ērti. Aizbraucu šodien speciāli no rīta uz turienu, lai atbrauktu ar pirmo reisu šeit. Nu, es tāds no entuziastiem vilcienu esmu tā kā izbaudīju. Secinājums, ka mūsu dzelzceļa sliedze ir krietni labāks kā Lietuvā. Kā iebrauc Latvijā, tā vairs nav šūpošanās, tiek uzņemts ātrums, bet komforts ir ļoti labs, nevar sūdzēties. Apkalpo, atnāk un tad var pasūtīt kaut ko minimāli apēst, kādu dzērienu dabūt. Iespaidi par pirmo braucienu? Ļoti labi, ātri, ātrāks par autobusu. Ja kaut kad vajadzēs uz viņu, tad atkal braukšu. Bet nebraukšu īpaši vienkārši šo vilciens, bet pavisam normāli. Kas no servisa tev patīk visvairāk braucot? Tur bija apkalpe bieži, man iedod divas ūdens pudeles bez maksas un mums bija kaudzes ar gotiņām, tā kā ļoti forši pirmais iespējas. Biļešu iegāde radīja problēmas, kā jūs paspējāt uz šiem pirmiem reisiem iegādāties? Nu, es draugs nopirku biļetes, tāpēc svaigi, bet es domāju, bija bišķiņ grūti dabūt tās pirmās biļetes citiem. Jūs redzēju, ka ir baigi ātri spirk. Līdz šim Viļņu un Rīgu savienoja vairāki avio satiksmes un autobusu satiksmes reisi dienā. Tagad publiskā transporta piedāvājuma papildina dzelzceļa satiksmes iespēja. Dzelzceļa pasažieru satiksmes reises starp Rīgu un Viļņu pasažieriem nebija pieejams kopš COVID-19 pandēmijas sākuma 2020. Gada martā. Toreiz 4 reizes nedēļā Viļņu un Rīgu savienoja Ukrainas dzelzceļa organizētais maršruts no Kīvas. Krievijas uzsāktā kara dēļ pret Ukrainu reises nav atjaunots. Krišjāns Kļaviņš, Elīna Lapiņa, Raivo Sarelainens, Emvats Mosakovskis, RTV.